Re, viss ēters ir te! Virkne rietumvalstu, to skaita Vācija, jau ir paziņojušas, ka neatzīst Aleksandru Lukašenko par leģitīmu Baltkrievijas prezidentu, un to pavēstīs arī Latvija. Un, lai uzzinātu vairāk, studijā esam aicinājuši ziņu dienestu atbildīgo redaktoru ārlietās Inu Strazdiņu. Sveika, Ina! Valstis cita pēc citas pauž savu reakciju pēc šodien notikušā un arī Latvija. Kas varbūt ir zināms vairāk tieši par šo nostājas paušanu un citātu, kā tas izklausās? Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Kā jau minēts bija iepriekšējos sižetos, tiešām viss ir noticis milzīgā slepenībā, un arī Latvijas ārlietu ministrija, tāpat kā pārējās valsts rietumos, nav bijušas informētas par to, ka būs šī ceremonija, inaugurācijas ceremonija. Un, kā mums sacīja Latvijas ārlietu ministrijas pārstāvs Jānis Beķeris, Latvija neuzskata, ka šodienas ceremonija pilnvaro bijušo Baltkrievijas prezidentu Aleksandru Lukašenko ieņemt amatu sesto reizi, un mēs varētu paklausīties, ko mums sacīja Jānis Beķeris. Mēs, protams, nebijām informēti par šo notikumu, tāpat kā mūsu Eiropas kolēģi arī Minskā. Šobrīd citīgi strādājam gan Minskā, gan Briselē, lai vienotos arī par kopīgu nostāju šajā jautājumā, kas mūsuprāt ir ļoti, ļoti būtiski. Diplomātiskie kanāli te pašā laikā tiek paturēti atvērti. Diplomāti, iespējams, krīzes situācijās vēl nepieciešamāki nekā tad, kad viss ir pavisam mierīgi un paredzami. Līdz ar to sadarbība ir jāturpina. Mums ir nepieciešams miermīlīgā saruna ceļā risināt šo krīzi, kas mums, protams, kā kaimiņu valstī ir ļoti, ļoti svarīgi, kas notiek Baltkrievijām. Jā, lūk, dzirdējām Latvijas oficiālo nostāju, bet kāda varbūt ir paustā nostāja no citām Eiropas valstīm? Jau diezgan agri dienas vidū mēs dzirdējām, ka Vācija bija pirmā tā, kur arī teica, ka neatzīst šo inauguraciju. Ko vēl var teikt? Jā, tiešām Vācija bija viena no pirmajām un aktīvākajām valstīm, kura uzreiz valdības līmenī sacīja, ka Lukašenko nav leģitīms prezidents. Protams, Baltijas valstis, Latvija, Lietuva, Igaunija, visas saslēgušās arī savā vēstījumā, ka Lukašenko nav atzīstams par prezidentu. Arī Čehija, Polija un Dānija ir to valstu vidū, kuras ir pateikuši savu vārdu. Jāteic, ka šobrīd nebirst reakcijas no valstīm kā no pārpilnības raga. Kā jau iepriekš Jānis Beķeris sacīja, šobrīd tiek saskaņot Eiropas Savienības kopējā nostāja. Vēl neesam saņēmuši tādu no Eiropas Savienības puses. Arī Amerikas Savienotās valstis vēl nav izteikušās, tā kā ir vēl, varētu teikt, šāda nogaidoša situācija, kad līderi vēl nesteidz paust savu nostāju. Un vai Krievija ir izteikusi kādu savu reakciju? Neesam saņēmuši no Aleksandra, tātad no Vladimira Putina uzreiz tādu skaidru reakciju, ka Krievija atbalsta Lukašenko, un arī iepriekš jau bija izskanējis, ka lai gan Lukašenko bija devies uz Sočiem, lai satiktu Krievijas prezidentu Putinu, tomēr šīs attiecības ir īpatnējas šobrīd. Putins, protams, atbalsta Lukašenko, ir solījis arī militāru atbalstu, bet arī tā ir politika, arī vēl ir nogaidoša pozīcija.